pirmās Imanta Ziedoņa epifānija publikācijas datējums ir 1968. Gada 21. Decembri literatūrā un mākslā. Bet tad vēl tā nebija sava žanra apzīmējuma, un tās tika dēvētas gan par miniatūrām, gan esejām. Savu žanra apzīmējumu oficiāli epifānijas iegūst divus gadus vēlāk, 70. Gada literatūras un mākslas 21. Oktobra numurā. Kā pats Imants Ziedonis stāsta, šo nosaukumu viņam esot ieteikusi angļu literatūras speciāliste šekspiroloģe Tamāra Zālīte. Jo šāda paša žanra fragmentiņus esot James Joyce nodēvējis par epifānijām savā Ulisā. Tātad ir trīs pamatā epifāniju grāmatas. Pirmā iznākusi 1971. Gadā. Nākamajā otrā grāmata ir iznākusi 1974. Gadā. 1978. Gadā ir bijis abu epifāniju grāmatu kopīgs izdevums. Un trešā grāmata jau ir iznākusi Latvijas neatkarības gados 1994. Gadā. Pašas epifānijas tātad muzejā ir pārstāvētas ar vairākiem materiāliem, vairāku veidu materiāliem. Ir atsevišķi uzmetumi uz lapām. Ir trīs klades. Visinteresantākā šķiet ir šī klade, kura ir datēta, kuras sākums ir datēts ar 1971. Gada 1. Martu. Šeit var redzēt pirmais, jā, un to varētu uzskatīt par pirmo ierakstu. Ar ko interesantas ir šie pieraksti, šie epifānija uzmetumi? Pirmkārt ir redzams, ka jau pēc pirmās grāmatas šis materiāls, kas vēlāk ieiet otrajā grāmatā, ir jau, tam ir uzstādīts jau iepriekš pamatu uzdevums. Šis pamatu uzdevums ir šajā ierakstā, ka, es te citēšu, te jāveidojas pavisam jaunai epifāniju grāmatai, proti geometrisku un matemātisku epifāniju krājumā. Geometrisko un matemātisko fizikas un citu uzskatu formulu un sakarību dzejisks interpretējums. Jo blakus šim ievadam, it kā programmatiskajam ievadam, ir arī vēl viens formulējums. Cik ir saprotams, tas ir varbūt arī mēģinājums veidot arī ievadu, kaut arī ievads pašā grāmatā ir ievada teksts pilnīgi cits. Interesanti ir tas, kas mūsu datoru laikmetā, kad ar Word dokumentiem var ļoti vērts strādāt un tajos labot bez svītrojumiem, nedomājot par to, kur šos labojumus veikt, var redzēt šo praksi.
kas, piemēram, bija arī redzama Mārs Eņģels stāstījumā par Kaudzīšu mērnīku laikiem, ka ir rakstīts šaurākā slajā, lai būtu lapas malā vieta, kur veikt labojumus. Un otra iezīme ir šāda, ka principā starp vienu un otru epifāniju tiek atstāts diezgan daudz brīvu lapu, lai vajadzības skatījumā, ienākot kaut kādam, rodoties kaut kādam impulsam, tur varētu iestarpināt to, kas varētu nākt pēc tam. Tātad šis brīvās telpas princips ir ļoti būtisks šajā manuskriptā. Otra lieta ir, protams, ir interesanti pavērot, kā kāds impulss realizējas, kādi tiek veikti labojumi. Un galu galā arī redzēt, kas vispār no tā visa ir palicis pašā manuskriptā. Nav gājis tālāk, nav parādījies publikācijās. Tādā veidā var, piemēram, redzēt, ka vaina tie ir impulsi, kas tālāk nav izauguši par epifāniju. Epifānijas pats sākums, kurā ir sākuma frāze ej tu un viss. Savukārt, cita veida, citas epifānijas ir redzams, ka šīs citas epifānijas ir palikušas nepublicētas tādēļ, ka tajās ieslēptais zemteksts ir pārāk klāji politiski brīvdomīgs. Tātad tāda epifānija, kura nekur nav publicēta, ir Šeremī lūdzas francūzes pie krievu vārtiem. Te ir redzams, kā pats šis impuls un šī impulsa izvērsums aizved autoru tajās jomās, kuras savā ziņā jau ir politiski brīvdomīgas un bīstamas. Un savā ziņā šis teksts liecina, ka Imants Iedonis tieši savā teksta radīšanas brīvībā viņš atļaujas būt daudz viņš atļaujas rēķināties tikai ar paša teksta likumībām, nebaidoties no tā, ka šis epifānijas teksts var viņu aizvest arī bīstamākās jomās vai aizvest līdz tādiem secinājumiem, kas varētu arī viņam kā autoram būt politiski bīstami. Bet, protams, pēc tam, kad ir teksts ir tapis, tad, protams, autoram brīvi izvēle, ko ar viņu darīt. Un arī, protams, ir pašaizsardzības instinkts, kurš neļauj būt vienu otru tekstu aizti tālāk.
savā ziņā viss lielākais pārsteigums šajā manuskriptā, kurš ir, kura beigās ir ievietots arī epifānijas no pirmā krājuma, un cik saprotams galā šis manuskripts varētu arī būt kalpojis trešajam epifānija izdevumam, kurā ir ievietotas abas grāmatas. Bet pēc lapām, atsevišķām lapām, kas ir ievietotas jau klāpes beigās, nu, man kā muzeja speciālistam vislielākais pārsteigums bija vēl 13 epifānijas, kuras, nu, kuru nav nevienā no epifāniju grāmatas izdevumiem. Un pārbaudot periodiku LV, arī es neatradu, ka šīs epifānijas būtu publicētas arī periodikā kādreiz. Un šeit ir gan tās epifānijas, kuras varētu būt interesantas atkal ar politiskajiem zemtekstiem. Te atļaušos citēt no epifānijas O saule dod man labā un jaunā izpratni, kurā ir piemēram šādas rindas, kas grib dalīt, kā man godīgi nodzīvot starp tēvu, kas grib auglīgas mājas saviem bērniem, un tēvoci, kas grib dalīties ar visā pasaulē izbadušajiem. Tātad blakus šāda veida epifānijām ir arī tādas, kuras savas kvalitātes dēļ un arī sava universālā satura dēļ, kurā nebūtu šo politisko zemtekstu, tomēr nav iekļautas nevienā epifānija izdevumiem. Interesanti, ka Imants Ziedonis arī ir veidojis dažām savām epifānijām, kuras arī grāmatu publikācijā ir paskaidrojušas ilustrācijas, kas ir paša epifānijas tekstas sastāvdaļa. Tās ir veidojis Imants Ziedonis pats. Tā ir redzams. Tā, šeit ir redzams zīmējums, kas savā ziņā ilustrē vai paplašina epifānijas. Es izkliedzu epifānijas parastās vārdu īpašības man šodien neinteresē būtību. Un pēc tam šī ilustrācija jau profesionālā izpildījumā parādās jau gatavā epifānija izdevumā. Arī muzejā atrodas arī fragments no epifānija, jau mašīnraksta manuskripta. Un arī šeit var iepazīties ar pašu Imanta Ziedoņa zīmējumiem, kas
vēlāk publikācijā vai grāmatas izdevumā jau parādās profesionāla izpildījuma. Tas būtu par šo materiālu, kas ir muzejā. Otrs materiāls ir vairāk interesants ar to, ka šeit parādās savā ziņā stipri negatavākas, nu, tādi kā epifāniju atsevišķu rindu uzmetumi. Arī nu, var redzēt, ka šeit ir vairāk šeit epifānijas ir vairāk tādā kā nomraksta stadijā, sākuma stadijā vairāk ir svītrojumi. Un tātad šī klāda ir datēta ar 74. 75. Gadu. Un pēdējā klāda ir tā, kurā ir epifānijas, kuras vēlāk tiek iekļautas 1994. Gada izdevumā, tātad trešā epifānija grāmata. Šī klade ir veidota jau kā puslīdz gatavs epifānijas sakārtojums, jo šeit ir iekļautas epifānijas no 1978. Līdz 1984. Gadam. Tātad aptuveni šajā laikā arī šī klāde ar šo laiku ir varētu būt datēta. Turklāt šīs epifānijas neseko vienu otrai chronoloģiskā secībā, bet ir redzams, ka tas ir gandrīz jau epifānijas tīraksts ar atsevišķiem nebūtiskiem labojumiem. Turklāt arī ir atsevišķās lapās ielīmētas lapiņas no cita avota, kas jau ir ar 79. Gadu, 78. Gadu datēts. Šeit vairāk ir interesanti jau tā stadija, kad ir mēģināts veidot tīrakstu un ir mēģināts jau kārtot zināmā kompozīcijā šīs epifānijas. Taču beidzamais jau grāmatas variants tomēr būtiski atšķirs jau no šīs kompozīcijas, kas ir šajā materiālā. Nu, interesanta piezīme, kurā pats Ziedonis ir pierakstījis jau uz šīs klātas vāka, viss jau ir izpublicēts laukā. Tātad tās ir tās epifānijas, kas jau ir publicētas periodikā.